Esmu Amazon speciālists, jau vairāk kā 5 gadus, full time Amazon, 24/7 bez mazai, tā kā palīdzējis daudz brendiem. Un es redzu, kas Amazon ir un kas nav, un cilvēki saka, oh, es tur noskatījos kursiņu, tu vienkārši saliec atslēgas vārdus un viss notiks. Un tāds, nu nē. Un tad man ir prasīts, tā kā, nu, Jāni, tu negribi taisīt kaut kādus webinārus un ko? Un pārdot to pa naudu, un es saku, nu, es to negribētu darīt, tāpēc, ka tas success chance ir, nezinu, 1%. Jā. Es pats esmu iestartējis ar savām Amazon zināšanām vairākus produktus un pat visu izdarot maksimāli. Reizēm vienkārši nav tas fits ar to auditoriju, kas ir Amazonē. Un es nevarētu ētiski tā kā tirgot kursiņus un pirmkārt tas nestrādāt, ja es rādītu reklāmas un teiktu, hei, vai es jums iemācīšu visu par Amazon, nu, 1% no jums sanāks biznesa. Nu, neviens nekad nepirkt tādus kursus. Un, lai es pārdotu tādus kursus, man būtu jāsaka, jā, financial freedom, tev tur nebūs vairs nekad jāstrādā, tur vispār nevajag ieguldīties. Un standarta narratīva, jā. Jā, un tas ir tas, ko mēs redzam apkārt, un tas ir tas, kas cilvēkus piesaista un kas pārdot. Bet tā, diemžēl, nav taisnība. Nu, ir ļoti grūti, un ir daudz faktori, kas spēlē pret tevi, lai tev izdotos kaut ko tādu izdarīt, bet, nu, vilinoši tas ir. Jā, tā kā cilvēki spēlē arī loterijas. Es pats cik pa laikam nopērku super bingo ar sievu, tur ir tāda kā aktivitāte, jau, nu, vienmēr pie mums jauno gadu mēs nopērkam no statistikas puses un finansiāli, nu, tas vispār nav loģiski. Jā. Tā kā tā iespēja kaut ko uzvarēt ir nekāda, bet cilvēkiem patīk tā doma, nu, par to visu, ka varbūt viņi tomēr būs tie, kas iegūs to. Un dropshippingā un visur ir tas pats, nu, tu skaties tādu kursu, tu redzi Džeku, kas tur... Viņi filmē arī pie tiem Lamborghini un tā tālāk, ja tās jahtas un ko, nes kāpēc viņiem nav tādas viņu Instagram profilos un vēl kaut ko. Bet un viņi parāda tev to foršo dzīvi izdevušos kādu daudzi sapņo un uz to viņi pārdod.